Kā apvienot abus sabiedriskos medijus, Latvijas televīziju un Latvijas radio, un kā panākt, lai to finanses nebūtu atkarīgas no pēkšņām politiķu iegribām? Stabila finansējuma un mediju apvienošanas koncepcija ir gatava, taču valdības un Saeimas politiķi ar vien vēl pie lēmumiem neķeras. Valsts prezidents Egils Levits atzīsts, ir beidzamais laiks rīkoties, norādot arī uz mediju nozīmīgo lomu demokrātijā. Vairāk stāst Odīta Krenberga. Sabiedrisko mediju apvienošanas un finansēšanas plāni ir atdūrušies pret politiķu nespēju uzņemties iniciatīvu. Tas ir valsts prezidenta izdarīts secinājums pēc tikšanās Rīgas pilī ar sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu. Tā daudzkārt jau paudusi, ka konkrēta finansējuma noteikšana ļautu pārtraukt līdzšinējo hronisko naudas trūkumu, apvienot radio un televīziju un ka tas ir sabiedrības interesēs. Mums ļoti svarīgi dzirdēt, ka prezidents uzskata, ka ir jāturpina uz priekšu pārējās izmaiņas, kas ir jāievieš tomēr jauns finansēšanas modelis. Ir jāvirzās arī uz vienotu spēcīgu sabiedriskā mediju izveidi. Tas ir ministru kabineta uzdevums un tas ir Saeimas uzdevums. Pat labam situācija ir tāda, ka diemžēl nedz ministru kabinets, nedz Saeima, attiecīgā komisija, varbūt nav uzņēmusies iniciatīvu šajā jautājumā. Ir beidzamais laiks to darīt. Diskutēts par mediju apvienošanu ir jau vairāk nekā 10 gadus, un sabiedrisko mediju darbību regulējošo likumu izstrādē savas prezidentūras laikā Levits ir bijis iesaistīts. Interesi viņš saglabāšot arī turpmāk. Es kā tad nākamais bijušais prezidents, protams, kā aktīvs pilsonis ar svarīgiem jautājumiem arī turpināšu nodarboties, pievērsties tiem, un šis tiešām ir viens no svarīgākajiem jautājumiem, kas attiecas uz mūsu demokrātiju. Prezidents uzskata, kuru no finansēšanas modeļiem izvēlēties, tas ir politiķu ziņā, taču rezultāts nedrīkst būt tāds, lai ciestu mediju saturs. Kā zināms, pašreizējos apstākļos mediju naudas trūkuma dēļ ir spiesti samazināt daļu oriģināla satura un iecerēto inovāciju. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.